zeme, kur dzer. Lietuva neizdarīja neko nezināmu, bet būtiski cēla alkoholam piemēroto akcīzes nodokļa likmi. Alum un vīnam tāpat tika dubultota, bet stiprajam alkoholam pacelta gandrīz par ceturto daļu. Pēc tam aizliedz alkohola reklāmas, atļāva alkoholiskos dzērienus pirkt no 20, nevis 18 gadu vecuma un aizliedza tirgot alkoholu benzīntankos un vēl būtiski saīsināja atļauto alkohola tirdzniecības laiku. Tāpat varam redzēt, ka šeit Viļņā un citviet Lietuvā starp pārtikas precēm un dzērieniem grādīgo dzērienu nav. To tāpat nav šeit aiz kasēm, kur atrodas pārdevēji, jo benzīntankos un to teritorijā Lietuvā alkoholiskos dzērienus aizliegts tirgot jau vairākus gadus. Tā būtiski ierobežojot šo kaitīgo dzērienu pieejamību. Arī Lietuvā alkohola un degvielas tirgotāju nozares draudējušas ar tiesvedībām, bet tās izpalika. Tāpat pārtikas veikalos redzam, ka alkohols izvietots atstatus prom no pārtikas un citām sadzīves precēm un būtībā šeit izskatās kā atsevišķā veikalā. Turklāt mēs neredzam, ka visur zibētu no reklāmām vai akcijām, kādām citām atlaidēm, kas aicinātu iegādāties vairāk un lētāk. Mēs savā valstī redzam, ka pēc visu šo stingro ierobežojumu ieviešanas un akcīzes nodokļa palielināšanas mēs redzam pozitīvus rezultātus. Bet kopā ar striktajiem ierobežojumiem saka paši lietuvieši. Uzrunājām iedzīvotājus Jonišķos pašvaldībā, kas ir pusstundas brauciena attālumā no Latvijas robežas. Tātad samērā viegli aizbraukt un nopirkt alkoholu lētāk vai arī svētdienās Latvijas robežas pusē. No 8:00 vakarā vairs nepārdot līdz 10:00 no rīta. Mēs gribētu, lai pārdot līdz 10:00 vakarā, lai ir tā, kā ir Rīgā. Tas ir labāk. Bet Lietuvā tam dēļ dzer mazāk? Es tā nedomāju. Kurš gribēs dzert, tas vienmēr atradīs alkoholu. Piemēram, nopirks vairāk. Mani tas patiešām neietekmē. Man ir vairāk nekā 20 gadu, un lēmums, ka alkoholu pie mums pārdod no 10:00 rītā līdz 8:00 vakarā, mani tas apmierina. Varbūt citiem cilvēkiem tas sagādā problēmas, īpaši tiem, kas grib iegādāties alkoholu nedaudz vēlākā vakarā. Man gan nesevišķi patīk tas, kas svētdienās Lietuvā alkoholu pārdod tikai līdz 3:00 pēcpusdienā. Viņi noteikti izreķināja, ka viņiem vienalga tas ir izdevīgi pacelt cenas. Un viņi nopelna, viņiem ar to pietiek. Domāju, ka viņi nopelna ne mazāk kā Rīgā. Un tā arī ir. Svarīgākais, ka visu šo pasākumu dēļ alkohola lietošana būtiski sarukusi. Dažu gadu laikā alkohola patēriņš uz vienu iedzīvotāju sarucis par gandrīz 3 litriem. Eksperti to vērtē kā būtisku. Vēl Lietuvā sarukusi ar alkohola lietošanu saistītā mirstība, alkohola reibumā izraisīto autoavāriju skaits, dažādas slimības, pašnāvības un tā saucamā smagā dzeršana, īpaši brīvdienās, kas saistās ar traumatismu un vardarbību. Pēc lielajām reformām, kas ierobežoja alkohola tirdzniecības svētdienās, mēs redzam, ka pirmdienās nāves gadījumu skaits samazinājās. Nāves gadījumu skaits pirmdienās vairs nav statistiski būtiski atšķirīgs no otrdienām, trešdienām vai svētdienām. Kas nozīmē, ka mēs ļoti skaidri varam redzēt, ka šai reformai ir reāla ietekme. Mainījās ne tikai šī tendence, bet samazinājās arī mirstība kopumā, jo arī pārējās nedēļas dienās atļautās alkohola pārdošanas stundas tika samazinātas. Tas mums ļāva ieraudzīt, kā sarūk mirstības rādītāji kopumā, bet jo īpaši svētdienās un pirmdienās. Varbūt mainījusies arī dzeršanas kultūra, bet es domāju, ka tieši alkohola tirdzniecības ierobežojums svētdienās varētu būt galvenais šo izmaiņu cēlonis. Un vēl Lietuva iekļuvusi arī Pasaules veselības organizācijas top valstu vidū, kur alkohola patēriņš sarucis visiespaidīgāk. Arī pie mums šādas ierobežojumus grib ieviest, bet industrija saka nē. Ko jūs ieteiktu mūsu politiķiem, lai viņi to izdarītu?
in previous year, we are really in good position. Šobrīd mēs esam ļoti labā pozīcijā. Mēs esam starp Skandināvijas valstīm. Raugoties uz kartes, mēs esam zaļā krāsā, un trešdaļā Eiropas valstu alkohola patēriņš ir lielāks nekā Eiropā. Tātad esam sasnieguši visai labus rezultātus. Jums arī būtu jāpadomā, vai vēlaties, lai iegūst jūsu veselības nozara, labklājības nozara. Un labā lieta, to visu var redzēt ļoti ātri. Ierobežojumi nostrādā mēnešu līdz viena gada laikā. Politiķiem nebūs ilgi jāgaida, jo vienmēr ir grūti pārliecināt politiķus, viņiem sakot, ziniet, piemēram, pēc 10 gadiem samazināsies saslimstība ar vēzi. Politiķi atbildēs, un pēc 10 gadiem es būšu pensijā. Pēc 10 gadiem varbūt opozīcija būs pie varas, un es nezinu, vai tā ir taisnība, ko jūs sakāt. Nav vērts uzņemties risku par kaut ko, kas nesīs rezultātus tikai pēc 10 gadiem. Latvijā ne tikai nozares lobijas, bet arī atsevišķi politiķi mīl uzsvērt, ka nevar zināt, vai plānotie ierobežojumi dos cerēto rezultātu un prasa arvien jaunus pētījumus, kas to apliecina. Lietuva ir ļoti uzskatāms piemērs, ka ierobežojumi darbojas. Necieš valsts budžets, uzlabots valsts tēls, vairs nav dzeršanas līderi, kā arī liels ieguvums sabiedrības veselībai. Vai Latvija sekos Lietuvai, redzēsim jau drīz. Vita Anstrete, Egers Kovaļevskis, Latvijas televīzija.